Bet Kultīgas vecpilsētas sirdī Rāclaukumā notiek remontdarbi. Atjaunošanu piedzīvo ēka, kurā pilsētas vadība atradās līdz 19. Gadsimta otrajai pusē, jeb vecais Rācnams, kam ir aptuveni 200 gadu sena vēsture. Pat labam tajā darbojas tradicionālo amatu prasmi meistaru un turisma informācijas centrs par veicamo Skrundas televīziju. Un te var redzēt, teiksim, kāds ir tie kultūras lēņi, kā tajā māja atklājās. Pēdējās duras, tad ir bijis kaut kas vēl, kas ir aizvedināts ciet, tad ir vēl kaut kas aizvedināts ciet, un tas nams ir kaut kādu savu dzīvi dzīvojis. Burtiski ielāps uz ielāp, remonts uz remonta un bieži vien netas kvalitatīvākais. Tā atzīst speciālisti, kur šobrīd strādā pie Kuldīgas vecā Rācnama rekonstrukcijas. Nams ir valsts nozīmes arhitektūras piemineklis un nozīmīga Kuldīgas vecpilsētas kultūras mantojuma daļa. Šī ēka ir aptuveni 200 gadu veca, iespējams celta uz vēl senāks ēkas pamatiem. Atklājot nesošās konstrukcijas, atklājies, ka nams ir vēl sliktākā stāvoklī nekā domāts iepriekš. Ir četras sijas, kas jānomaina, kas sākot Ne bija domāts, ka viņas ir labs saglabājams. Tur ir gan veci tādi lūzumi, gan trupe. Tāpat atklājies arī sens sienas krāsojums, kur šobrīd pēta arhitekti. Ēkas arhitektūra ir tuva Kuldīgas dzīvojamo māju tipam ar divām ieejām, manteļu skursteņiem un kāpnēm uz otro stāvu. Plānojums tiks veidots pēc iespējas tuvāk tam sākotnējam, kāds ir izskatījies, bet ir atsevišķi lietas, kuras netiks atjaunotas. Teiksim, sākotnējā ēkā ir bijuši divi manteļu skursteņi. Mēs atjaunojam tikai vienu. Mums līdz 1. Jūnijam ir jāpaspēj visi rupjie darbi saucamie, būvkonstrukcijas, jānomaina sijas, jāsakārto jumts, jāatliek atpakaļ lielākā daļa vecie dakstiņi, daļa jauna. Pats galvenais ir manteļskursteņiem mūrēt iekšā. Plānots, ka visi rekonstrukcijas darbi tiks pabeigti līdz gada nogalei, lai tad pamazām telpas varētu iekārtot. Savulaik šai ēkā darbojās pilsētas rāte, te bija arī cietuma telpas. Nu nams ir atdots kultūrai. Arī pēc rekonstrukcijas te pulcēsies Kuldīgas tradicionālo amata prasmi meistari kā audēji un grozu pinēji, darbosies fotogrāfi un turisma informācijas centrs. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.